atloga. Domāju vai kāds ir nācis, ieraudzījis, dzīvot sācis, neredzamā vietā divatā. Bet pāri mūsu ceļā, kas man plīd, jau nāc to mirkli ieraudzīt. Caur spīdīgā telpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miers. Pazuduši tādi vārdi, ieraudzīti sapņu spārni, lapu zelta nesta cīnumā. Tuvumā katrā uzklā, tālumā tik neapjaustā, saldi rūktā noslēpumainā. Bet pāri mūsu ceļā gaisma plīd, jelnāc to mirkli ieraudzīt. Caur spīdīgā elpa ieklausies, kas esmu es, neredzamais miers. Pieskārīts tavā balsi, sadzirdi saules balsi, tumsā atrodamā mirdzumā. Sasilda tāda debes puse, apmiglota pielījusi, purpur krāsas iedēdz pāmālē. Bet pāri mūsu ceļā gaisma plīd, jau nāc to mirkli ieraudzīt. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miers. Bet pāri mūsu ceļā gaisma plīd, jau nāc to mirkli ieraudzīt. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miers. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miers. Kas esmu es, neredzamais miers. Esiet sveicināti Tornkalnā, Lutera draudzes centrā. Esam kopā dievkalpojumā, jūs katrs, lai kur jūs būtu. Un katrai svētdienai ir savs vārds. Dažkārt šie nosaukumi ir tādi mazliet garvaicīgi. Arī tas, ka šajā svētdienā ir sestā svētdiena pēc trīsvienības svētkiem, varbūt daļai no jums masku izteiks, bet šajā svētdienā mēs pieminēsim, ka esam kristīti. Un tāpēc šīs svētdienas vārds varbūt varētu būt vēsā ūdens svētdiena. Katrā ziņā nu pat ir bijuši divas karstas dienas vēsā ūdens svētdiena. Un jūs zināt, ka ja ūdens visu laiku arī karstumā paliek vēss, tas nozīmē, ka viņš ir savienots ar kādiem lielākiem dziļumiem. Kristība mums atgādina, ka esam kristīti kādā lielā dziļumā. Esam kristīti un piederam kādam milzīgam mērogam, un par to arī šīs svētdienas stāsts. Tev ir vārds, tu neesi cipars, tu neesi kļūda, tu neesi nejaušība, tevi Dievs atcerās, tevi Dievs zina, viņš tur tevi savās rokās, par tevi domā, tu neesi viens pats, tu pieder kaut kam lielākam nekā esi. Savienots ar ļoti daudziem cilvēkiem, pat ja nemaz tu to neapzinies. Tāds ir šīs svētdienas vārds.
Un ieklausīsimies 139. psalmā, kas ir šīs svētdienas psalms. Kungs, Tu esi mani izvulkojis un izzinājis. Tu zini, kad sēžos un kad ceļos. Tu noproti manas domas no tālienas, manu došanos, manu apmešanos. Tu izvētīji. Visi mani ceļi satek pie Tevis. Vēl vārds nav nācis man uz mēlis. Redzi, kungs, Tu visu jau zini. Tu nāc man aiz muguras un aizstāji priekšā un uzliec man savu delnu par brīnumainu. Šī zinība man, tik augstu tā, to nejaudāju. Kurp man doties prom no Tava gara? Kurp no Tevis man laisties? Ja celšos debesīs, Tu tur esi. Ja šeovā kvāšu sev gultu, redzi Tu. Ja es ņemtu rītausmas spārnus sev, apmestos tālu aiz jūras, pat tur Tava roka vadītu mani, turētu mani Tava labā roka. Ja es teiktu, lai tumsa grābju mani, lai par nakti top gaisma ap mani, pat tumsa Tev netumšo un nakts gaismo kā diena. Kas Tev tumsa, kas Tev gaisma? Gods vai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, ka iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Apstāsimies grēksūdes lūkšanā. Svētīgs ir tas, kam pārkāpumu piedot, kam grēku apklāt. Tāpēc mēs Tev lūdzam, žēlstības pilnais Tēvs un mūžīgais Dievs, kam visas sirdis Tavā priekšā mūsu ir atvērtas, visas vēlmes Tev ir zināmas, Tev nekas nav apslēpts, tāpēc piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdes un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze, tad apliecniet to pie sevis Dieva priekšā sacīdami jā. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Kristu Jēzū un savā žēlstībā piedod mūsu grēkus, ka mēs atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums pārspēt šo sašķeltību, kas mūsos mājo, un Tu ved mūs klāt pie tā, uz ko Tu mūs aicini, mīlēt cits citu, kā Tu esi mūs mīlējis un mīli. Tāpēc lūdzam ar vieno jauna raksti šo bausli mūsu sirdīs, lai mēs spējam viens ar otru dzīvot tā, un cits citam un šai pasaulē un savam laikmetam kalpot tā, kā Tavs dēls, Kristus, kas ar Tevi svētā gar vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Ieklausīsimies divos lasījumos, kas šai svētdienai ir paredzēti, un vispirms no pravieša Jesajas grāmatas 43. Nodaļas. Dievs saka, nebaidies, es Tevi izpirkšu. Es Tevi nosaucu Tavā vārdā, Tu esi mans. Kad Tu iesi caur ūdeņiem, es būšu ar Tevi. Un caur upēm tās Tevi neaizraus. Kad caur uguni iesi, Tu nesadegsi, liesma Tevi neapsvilinās. Jo es esmu Kungs, Tavs Dievs. Izraels svētais ir Tavs glābējs. Par Tevis izpirkšanu es atdevu Ēģipti, Kūšu un Sebu par Tevi. Tādēļ, ka esi man vērtīgs. Tu pagodināts, un es mīlu Tevi. Es atdošu ļaudis par Tevi un tautas par Tavu dzīvību. Nebīsties, jo es esmu ar Tevi. Tavus pēcnācējus es pārvedīšu no austrumiem, no vakariem Tevi sapulcēšu, ziemeļiem es teikšu adodiet, un dienvediem neturiet ciet, pārvediet manus dēlus no tālienes un manas meitas no zemes malām. Visus, kas saukt manā vārdā, ko es esmu radījis savam godam, veidojis un pats taisījis. Tā Kunga vārds. Un arī lasījums no vēstules romiešiem, kur Pāvils raksta,
Vai tad jūs nezināt, ka mēs, kas kristīti uz Jēzu Kristu, esam kristīti uz viņa nāvi? Tā mēs kristībā esam līdz ar viņu aprakt nāvē, lai tāpat kā Kristus, kas caur tēva godību uzmodināts no mirušiem, arī mēs staigātu jaunā dzīvē. Ja mēs ar viņu esam savienoti nāves līdzībā, tad būsim ar viņu savienoti arī augšām celšanās līdzībā. Zinādami, ka vecais cilvēks mūsos ir līdz ar viņu krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēcīgā miesa, tā ka mēs vairs nekalpojam grēkam, jo tas, kas ir nomiris, ir attaisnots un brīvs no grēka. Ja esam miruši līdz ar Kristu, mēs ticam, kā arī dzīvosim līdz ar viņu. Tā Kunga vārds. Un apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāju tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Otra dienā paiet tev un man
manu dzīves pavadienu un parausta tā skat. Celsimies un iesim, kur mūs aicina. Tur, kur visas cerības un arī ziemas krāt. Celsimies un iesim, kur mūs aicina. Tur, kur visas cerības un arī ziemas krāna. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šodien. Jēzus Lūkas evaņģēlijā saka: Jums šķiet, ka esmu ieradies nest mieru uz zemes. Nebūt ne. Es jums saku, bet gan šķelšanos. No šā laika pieci vienā namā sašķelsies. Trīs pret diviem un divi pret trim. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un atklāj mums, ko Tavs vārds grib sacīt katram un mums visiem kopā. Jo Tavs vārds bija, ir un notiek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien daudz viet runā par ģimenes vērtībām. Ir tīpaši daudz par to dzirdām pirms vēlēšanām. Arī baznīcā šis ir iemīļots temats. Gandrīz vai katrs ir norūpējies par šo vērtību saglabāšanu. Un daudz tieši izmaiņas ģimenes struktūrā un nozīmē vaino pie tā, ka pieaug sociālas problēmas. Noziedzība, bezdarbs, morāls vājums, mentāls slimības. Jo ģimene ir tā vieta, kurā bērnam tiek mācītas vērtības. Ja bērns ģimenē no saviem vecākiem neiemācās godīgumu, kārtīgi strādāt, atbildību un ticību, iespējas to visiem mācīties no kādiem citiem krietni sarūka. Ja ģimenes nozīme ir vajupslīdē, tad vajupslīdē nonāk arī vērtības. Pārsteidzošā kārtā Jēzus par šo tēmu izsakās tā, ka viņu nekad neviens mūsu laikos par prezidentu neievēlētu. Viņš saka, no šī laika pieci vienā namā sašķelsies trīs pret diviem un divi pret trim, un tad izskaidro to tuvāk, tēvs pret dēvu, dēvs pret tēvu, māte pret meitu un meita pret māti, vīra māte pret vedeklu un vedeklu pret vīra māti, un beigās visa māja pildīsies ar aizcirstu durvju troksni un grims savstarpējā nerunāšanas smagumā. Tas ir tāds paziņojums, pēc kura, ja Jēzus pretendētu uz kādu prezidenta amatu, tas liktu viņa kampaņas vadītājiem saķert galvu un domāt par atkāpšanos, vai jums kristieši sākt aizdomāties, vai viņi to ir sadzirdējuši pareizi, vai tas vispār ir Jēzus, kas tā runā? Vai tā runā miera princis, kurš mācīja mūs mīlēt mūsu ienaidniekus, labais gans, kurš aicināja mums pagriezt otru vaigu? Tie ir vārdi, par kuriem varētu vēlēties, kaut kāds tos būs aizmirs pierakstīt, vai kāds cits būtu tos pareizi izrediģējis. Taču, ja pat Lūkas evaņģēlijā tie būtu tikuši koriģēti, tie joprojām stāvēt Mateja evaņģēlijā. Tur Jēzus saka, nedomājiet, ka es esmu nācis mieru atnest virs zemes, es neesmu nācis atnest mieru, bet zobenu, jo es esmu nācis cilvēku sanaidot ar viņa tēvu, meitu ar viņas māti, vedeklu ar viņas vīra māti, un cilvēku tuvinieki būs viņa ienaidnieki. Lūk, kādi vārdi vēl trakāk nekā Lūkas evaņģēlijā. Kas mums ir jāsaprot no šī skarbā paziņojuma un kur lūgtuma tajā ir atrodama labā vēsts? Tas, ka Jēzum būtu mūs jānošķir no mūsu ienaidniekiem, no visiem, kas mūs dara pāri, kas mūs ievaino, kas melo un valpa, kas savaino, iznīcina samaitā Dieva radība, tas būtu saprotams. Bet nošķirt no mūsu ģimenēm, no mūsu pašu vecākiem, no mūsu pašu bērniem, no tiem cilvēkiem, kuri mums mācījuši to mazumiņu, ko zinām par Dieva mīlestību un viņu piedošanu. Par ko Jēzus te runā? Mēs zinām,
ka daži cilvēki savās ģimenēs nekad nav par to mācījušies un varbūt tāpēc atrodas labākā pozīcijā saprast, par ko Jēzus te runā. Daži cilvēki zina, ka asins radniecība un atrašanās ģimenes lokā vēl negarantē mīlestību vai piedošanu. Un dažkārt vienīgais veids, kā glābt savu dzīvi, ir zaudēt savu ģimeni, aizverot tai durvis un nekad vairs neskatoties atpakaļ. Taču man šķiet, ka Jēzus te nerunā par kādām parastām ģimenes dzīves nebūšanām, lai cik arī kādreiz postoši tās nebūtu. Jēzus runā konkrēti par šķelšanos, kas notiek vecāku un bērnu, brāļu un māsu, sievu un vīru starpā, ja Kristus ienāk viņu dzīvēs. Jēzus runā par to, kas notiek ar ģimenes lojalitāti, kad viņš aicina likt Dievu pirmajā vietā. Jēzus runā par to, kas notiek ar ģimenes saskaņu, kad viņš prasa viņiem izvēlēties, kam viņi sekos. Kādu vakaru visi sēž pie ēdama istabas galda, rūpēdamies par savām lietām, kad evaņģēlijs kā zobens krīt pāri viņu galdam un sadarbina to par spītām masīvajām kājām, kas stabili baustās uz grīdas un cepets tiek pāršķelts un jaunie kartupeļi un salāti paliek vienā pusē un mērķis paliek otrā, jo evaņģēlijs kā zobens krīt uz šī galda. Un dažiem no tiem, kas sēž pie tā, sirdsāks izties mežonīgā ātrumā, viņiem gribās paķert šo zobenu un skriet uz ielas un nepazīstamiem cilvēkiem stāstīt, ka tā var notikt, ka tas ar viņiem ir nu pat noticis. Citi to redzot vēlās sakopt šo cūkūtu un turpināt vakariņas. Jā, skaidrs, tas ir evaņģēlijs, taču tādēļ taču nevajag tā satraukties. Būt par labu kristieti daudz neašķirās no būšanas par labu pilsoni. Vienkārši izvairāmies no nepatikšanām, esam laipni pret saviem kaimiņiem un vakarā noskaitam lūkšanu. Nav nekāda iemesla taisīt no šī visa izrādi. Un tad vienmēr būs kāds ģimenes loceklis, kurš neko nav redzējis, kurš netic zobenam un turpinēs, tā it kā nekas nebūtu noticis, murminādams sev pie deguna, ka laikam jau viss šajā mājā ir pilnīgi traki. Es domāju, ka mums ir pazīstami šāda stāsta. Piemēram, par vecākiem, kur audzina savus bērnus par juristiem vai ārstiem, un jau gandrīz ir guvuši tajā visā liels panākums līdz brīdim, kad kāds no bērniem paziņo, ka grib kļūt par medmāsu. Un viņi ir tā satriekti, bet viņi tik un tā aiziet uz medskolu. Pēc tam, pēc gadiem testamentā vairs šī bērna nav. Vai varbūt, kad kādi pieaugušie bērni uzzinot, cik daudz naudas viņu vecāks ziedo kādai draudzē kaut kur laukos, cenšās to kaut kā apturēt, pateikt, ka viņi nav īsti pie pilna prāta, vai tikai tā nauda palikt viņiem. Vai par māti, kur vairs nerunā ar saviem pieaugušiem bērniem, jo viens no viņiem atsakās iet uz baznīcu, bet otrs iestājies kaut kādā draudzē, kur runā mēlēs. Satraucošākais šajos visos stāstos ir dzīves, un šo stāstu mēs zinām, ir tas, ka Jēzus nesaka, ka tas ir slikti un ka tā nevajadzētu būt. Patiesībā viņš saka, tas ir neizbēgami. Viņš apgalvo, ka pēc būtības evaņģēlijs ir šķeļošs un ka mums nevajadzētu brīnīties, ja par to notiek strīdi. Dieva vārds ir kā āmurs, kas sadragā kvinti, saka pravietis Jeremija, un Jēzus viņam neiebilst. Vai jūs domājat, ka es esmu nācis nest mieru uz zemes? Es jums saku nē. Drīzāk šķelšanos. Mums ir jāatcerās, kur Jēzus atradās, kad viņš to teica, šos vārdus. Viņš bija ceļā uz Jeruzalemi, uz pilsētu, kurā viņam draudēja nāvi, un tas arī piepildījās. Un tas bija kaut kas, kas posīja viņu no iekšienes. Es aicinu jūs pārlasīt vēlreiz gan Lūkas, gan Mateja evaņģēlijā to stāstu, kad viņš iet uz Jeruzalemi. Tur viņš ļoti daudz ko runā, tur redzi kādas pretrunas, kas ir tas, kas viņā iekšā plosās. Un ja mēs to stāstu lasam ar šādu dinamiku, tad mēs pavisam savādāk varam skatīties uz tiem vārdiem, kurus viņš teica. Viņš teica, uguni es esmu nācis mest uz zemi, un kā es vēlos, ka tā jau degtu. Bet man ir kristība, kurā man jātop kristītam, un cik es esmu sasaistīts, kamēr tā piepildīsies. Jēzus patiesībā bija kā tādā pudeles kaklā.
Un viņš neizrādīja simpātijas pret cilvēkiem, kuri centās kaut kā no visa šī aiziet, aizmukt, izvairīties, kaut kā izkūties cauri, kaut kā aizvīst projām, attaisnojoties par pienākumiem, pret ģimeni, piemēram, kādēļ viņi nevarot Jēzum iet līdzi. Atļauj man vispirms aiziet un apglabāt manu tēvu, kāds teica, nē. Atļauj man vispirms atvadīties no tiem, kas paliek mājās, nē. Izrādās, lojalitāte pret Dievu nav tā lojalitāte, ar kuru žonglēt līdz ar visām pārējām. Tā ir primāra, tā nav apspriežama. Tas ir dzīvības un nāves jautājums, vai gan dažkārt tev ir jānonāk ceļā uz Jeruzalem, lai to varētu tieši tā uztvert. Bet Jēzus šajā ceļā arī nekļūpa par kaut ko citu, kā viņš bija visā savā dzīvē. Nebija tā, ka viņš piepeši pārvērstos no tādu vēnprātīgu gana par tādu mirdzošu zobenu, tiklīdz pie horizonta parādījās Jeruzalem. Patiesībā viņa ambivalents attiecībā uz savu ģimeni bija redzami ilgi pirms tam. Jau toreiz, kad Jēzus bija pavisam vēl maziņš, vecais Simeons ņēma viņu no mātes rokām un pastāstīja viņai, ko viņš redzēja viņa acīs. Šim bērnam ir lemts krist un celties daudziem Izraēlā, viņš sacīja Marijai, un zobens caurdurs arī tavu dvēseli. Un tad, kad Jēzum bija 12 gadu, viņš bija devies kopā ar vecākiem svētceļojumā uz Jeruzalem, viņš apzināti palika pilsētā, nozuda pulī, pārējiem dodoties mājās, un pēc 3 dienu druģainas meklēšanas viņu atrada templī sēdoši starp skolotājiem. Kāpēc tā izturējies pret mums, viņa pārmetoši viņam jautāja, bet viņš mierīgi paskatījies uz saviem vecākiem, teica, kāpēc jūs mani meklējat? Vai jūs nezinājāt, ka man jābūt sava tēva namā? Bet iespējams visspilgtākā tikšanās notika vēlāk, kad māte un brāļi nāca pie Jēzus uz kādu no pilsētām, kur viņš mācīja, bet daudzo cilvēku dēļ nekā nevarēja izvausties viņiem cauri, nevarēja tikt klāt. Un tad kāds Jēzus klausītājs, domādams, ka ar to Jēzum izpalīdzējis, viņam teica, klau Jēzu, tur tava ģimene re atnākusi, grib tevi redzēt. Bet Jēzus uz to atrauca, mana māte un mani brāļi ir tie, kas Dievu vārdu dzird un paklausa. Šie pieredzes stāsti Jēzum ar viņa ģimeni, šie stāsti, kas tik uzstājīgi un daudzveidīgi uz mums runā no evaņģēlija tekstiem, var būt mums ļoti palīdzoši. Jēzus nenoliedz ģimeni, taču viņš to definēja no jauna. Viņš pārdefinēja to, ko ar ģimeni saprata tā laika cilvēki. Jēzus izveidoja jaunu ģimenes jēdzienu. Viņam ģimene nebija jautājums par to, kuras hromosomas tu sevī nesi, bet gan tas, pēc kura tēva tu esi radīts. Jēzum ģimene nebija jautājums par to, kā uzvārds ir tava vārda galā, vai kura adresē tu dzīvo, bet gan par to, kurš kalpo vienam un tam pašam Dievam. Un tas nozīmē, ka Jēzum ģimene kļuva kaut kas milzīgs. Un nesaskaitāms. Tajā bija gan rabi, gan nodokļu iekasētāji, gan romiešu centurioni, gan apķērīgi vīri, kas zvejoja zīves, gan veidījis brokāta tērpos, gan čīkstošu bērnu. Bāri tie visi bija viņa ģimenē. Jēzus Bībelē nebija radu rakstu un dzimtas koka. Lai cik svarīgi viņam būtu bijuši viņa senči, tas viss drīzāk atgādināja dzimtas mežu. Pa kuru viņš staigāja, ar radiniekiem, kas bija savākt no visas apkārtnes, daži no vienas ģimenes un dzimtas, daži no citas. Un visi viņi bija sapulcējušies vienu vietu, jo bija uzticīgi vienam tēvam debesīs. Tā bija viņa ģimene, kurā viņa mācījās, kas ir pareizi un kas ir nepareizi, kas ir tā vērts vai tādēļ dzīvot un kas nav tā vērts. Vai ko viņi bija vai nebija mācījušies no saviem vecākiem, šī jaunā ģimene deva viņiem vēl vienu iespēju atklāt mīlestību un piedošanu, kas viņiem bija nepieciešama dzīvē. Un viņi strīdējās ap žēliņu, kā viņi strīdējās un joprojām strīdās, bet ar Jēzu kā savu kungu viņi palika viena ģimene. Viņa ģimene, tā, kuras dēļ viņš dzīvoja, tā, par kuru viņš bija gatavs mirt un mira. Lai gan tā ar zobenu pāršķēlu viņa paša māca dvēseli. Tās ir viņa ģimenes vērtības. Un lai gan no tām mūs var kādreiz pat pārņemt drebuļi,
Šī ir labā vēsts tiem, kam pietiek drosmi šīs vērtības sadzirdēt. Jo evaņģēlijas nav telefonu lukturītes, bet gan uguns, power. Tā var sasildīt un tā var sadedzināt. Evaņģēlijas nav galda nazītes, bet gan ass zobens. Tas var atbrīvot un tas var šķelt. Evaņģēlijas nav blēņas. Tas ir spēcīgs materiāls, pietiekami spēcīgs, lai izaicinātu vissvētākās cilvēciskās saites, bet, lai cik biedējoši tas būtu, no tā galgalā nav jābaidās. Jo Dieva miers ir tā vērts, lai to sasniegtu. Un ik viens zina, ka tas, ka konfliktu nav, vēl nenozīmē, ka ir miers. Labā vēsts ir tā, ka Kristu Dievs mums ir devis kaut ko, par ko ir vērts cīnīties. Un kaut ko, kam ir pietiekami liela ietekma, lai izbeigtu visas mūsu cīņas. Jo viņu vārds ir kā uguns un kā amurs, kas sašķeļ kvinti. Un pašās beigās, kā jau teicu, šī svētdiena ir tā, kurā visā pasaulē tiek pieminētas kristības. Arī mēs varam atcerēties, ka esam kristīti. Varbūt kāds no mums pat atcerās kā. Mūsu baznīcā Tonkalnā kristības joprojām notiek ģimenes vidū. Atsevišķos pasākumos tikai starp zināmiem, pazīstamiem, paredzamiem cilvēkiem, kaut gan man dažkārt sāk šķist, ka to vajadzētu nedaudz mainīt. Jo kristību brīža pārlieku liela ģimeniskošana kaut ko arī atrauj no tā, kas kristības patiesībā ir. Jo kristības nav vēl treknāka līnija un ciešāka saita, ar kuru cilvēks tiek iezīmēts savā dzimtā un piestiprināts savai ģimenei. Tas tiešām tā netuvi nav. Nevelti, senajā baznīcā bija tradīcija cilvēku kristīt tekošā ūdenī. Tātad tādā nenostādinātā, cauri duršvakam neizlaistā, nenomierinātā, paredzamā, bet gan tādā ūdenī, kas traucas, joņo, plūst ar visu, kas viņā iekšā un ar visu, kas viņam skrien līdzi. Tas nozīmē uz mirkli iemērkt cilvēku kādā straumē, kristīt nevis dīķī, bet kalnu upē, strautā nevis lietus ūdens mucā. Tā ir zīme, ka tu piederi netik daudz savas ģimenes paredzamajam, prognozējamam dīķītim, bet lieliem ūdeņiem, bangojošai jūrai, vētrainē upei. Tā to varētu salīdzināt. Piederēt Dievam ir būt kopā ar kaut ko neaptveramu, nesaskaitāmu, laisties iekšā tādā lojalitātē, kurā visi mūsu kuģīši aiziet pa gaisu. Piederēt Dievam ir piederēt tādai atvērtībai, tādam ceļojumam, tādai draudzei un sabiedrībai, kura principā var ietvert visu cilvēci. Visā tās raibumā, dažādībā, daudzveidībā, ar visiem tās strīdiem un tieši tā vispār tie var rimties. Jo evaņģēlijs ir zobens, kas šķeļ, āmurs, kas drupina. Un tas nozīmē, ka no viena rodas divi, no diviem trīs, no desmit simti. Tur kaut kas rodas, tur kaut kas vairojas. Evaņģēlijs ir zobens, kas vienu sašķeļ divos un trīs piecos un desmit simtos, nevis tāds sautējumais sautējuma katls, kurā viss kaut ko saber un tad no tā visa rodas kaut kas viens. Nē, evaņģēlijs ir zobens, tas ir kas cits. Būt kristītam nozīmē piederēt šai straumei, kur apskalo tev no visām pusēm. Sitis gar tavām kājām, kā stāvot jūrā, kad vilns aiziet tev garām uz krastu. Būt kristītam nozīmē piederēt drīzāk jūrai, nevis dīķim, drīzāk okeānam, nevis mazam saules pielietam ezeriņam. Būt kristītam nozīmē nevis pavit krastā, bet doties un sastapties ar to, kas ir Dievā aiz visiem mūsu redzamajiem apvāršņiem, kas tevi ir un kas tevi vēl var būt. Pēc šī dievkalpojuma, vai kur jūs esat? Jūs varat būt mājās vai ārā vai, nezinu, kā nu kurš no jums, bet jūs katrs varat kaut ko izdarīt. Jūs varat aiziet līdz kādam strauji plūstošam un vēsam, varbūt pēc tindzinošam ūdenim. Aiziet, atrodiet kaut kur sev līdzās tādu ūdeni, ielieciet tajā roku. Palieciet to varbūt zem krāna, kad uz tās teka augsts ūdens, vai iegremdējiet savu roku jūras viļņu nedaudz bangojošā ūdenī, vai kādā strautā vai avotā, vai pat aiziet līdz kādai upē, kas nav pārāk mierīga. Un pamēģiniet un atcerieties,
un apzināties, kādam ūdenim jūs piederat, ar kādu ūdeņu jūs esat kristīti, kādiem ūdeņiem pieder jūsu dzīve. Jo kristīgs mūs atgādina nevis par mierīgiem, uz vietas stāvošiem, iemigušiem ūdeņiem, bet par trauksmainām, atspirdzinošām un atveicinošām straumēm, kas patiešām var kaut ko no mums nomazgāt nost. Tā kā sajūtiet savu piederību lielajiem Dieva ūdeņiem, Dieva žēlstības ūdenskritumam, zem, kur stāvēt un kuram pretī atvērties. Un ja kādreiz šie ūdeņi bango pie jūsu dzīves, tāpat kā šeit draudz namā tagad kāds grib tikt iekšā un zvan pie durvīm, ja šie ūdeņi zvana pie jūsu dzīves durvīm, tad uzdrošinieties vērt vaļā, lai kas notiktu, jūs tiksit glābt. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka mēs piederam Tev, ka mēs esam kristīti, bet esam kristīti arī nāvē un augšām celšanā, caur tiem mūsu dzīves ilgajiem ūdeņiem, kuros Tu esi bijis klātesošs. Caur tiem mūsu dzīves ilgajiem ūdeņiem, kas ir mūsu dzīves aiznesošs citā virzienā, kas tās ir atvērušas tam, uz ko Tu katru mūsu esi aicinājis. Jo kristība nav tikai kāds pārdesmit minūšu ilgs brīdītis baznīcā, bet tas ir kaut kas, kas ar mums notiek visas mūsu dzīves garumā. Mēs Tev pateicamies, ka katrs mēs kristī brīdī esam apliecināti par Taviem bērniem, par Tavas milzīgās un neaptveramās debesu valstības mantiniekiem, ka mums pieder daļa no tā visa, kas pieder Tev. Mēs Tev pateicamies, ka ja esam kristī, tad esam kristīti ar ūdeni. Ar kaut ko tādu, kas nevienam nepiedara. Jo neviens nevar pateikt
tas ir mans ūdens. Jo tikko kā tu pasaki, tas var izgarot, tas var iztvaikot, tas var iesūkties, un te viņš bija, un te viņa atkal vairs nav. Mēs esam kristīti ar kaut ko, kas pieder tikai tev. Tu esi mūsu kristīs un dod mums savu žēlstību un svētību, kā sējais met sēku zemē. Tu nekad nezini, kur būs labi un kur nebūs labi, bet tu vienmēr zini un saki, ka būs. Jo mēs esam vērtīgi tavā priekšā, tu mūs mīli, tu mums tici, tu zini, ka būs. Un tāpēc māca mums arī dzīvot šo pārpilnības pilno dzīvi. No tā, kas ir, nevis no tā, kas nav. Varbūt šajā laikmetā, jo īpaši mēs lūdzam māci mums, vairāk būt ne tik daudz produktīviem, kā dzīvot pārpilnībā. Un saprast, ka starp vienu un otru mēs nevaram to izmērīt un saskaitīt. Jo beigās arī sējējam visas zemes, kurās viņš meta sēku, visas kļuva laimīgākas, kad tajās šī sēku krita. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Ļauj mums ik pa brīdim atcerēties, kam mēs piederam. Nevis kaut kam, kas stāv un paliek uz vietas, bet kaut kam, kas tiecās, kas dodās. Kādam spēkam, kas mūs grib mainīt, kas mūs grib pārvērst. Ļauj mums atvērties arī tiem visiem lielajiem ūdeņiem, kas bieži vien klauvē pa mūsu dzīves durvīm, pret kuriem kādreiz mēs ceļam kāds aizprosts un ierīkojam vēl piektu atslēgu. Un tomēr, Kungs, ir kaut kas, no kā mēs nevaram izvairīties. Ir kaut kas, kas vienmēr līdz mums izsūcās, līdz mums tiek. Ir tie brīži, kad mēs saprotam, tu mūs sauc, tu mūs aicini. Tas ir pirmais un augstākais un lielais. Un tu liec mums izaicināt daudz ko mūsu dzīvēs, tu liec daudz ko pārjautāt un pārbaudīt un apšaubīt. Jo tu, Kungs, esi augstāks par visu, kas ir. Tu patiešām esi visas esības dziļums, tu esi viss visā. Un tāpēc mēs tev lūdzam, lai mēs ieklausamies tavā vārdā, jo tavs vārds ir svēts. Viņš mūs maina, viņš ir kaut kas īpašs. Mēs tev lūdzam, Kungs, vai nāk tavu valstību, vai nāk tava valstība, vai nāk tava pasaule mūsu pasaulē, vai patiešām šeit uz zemes ir tieši tāpat, kā tas būtu pie tevis debesīs, vai tava griba notiek, nevis mūsējā. Un tur, kur mēs jūtamies nesadzirdēti un tevis atstāt, un tur, kur mums liekas, ka tu mūs ignorē, tad palīdz mums uzticēties, ka tu mūsos klausies vairāk, nekā mēs paši sevī. Tava mīlestība ir bezgalīga. Un kādreiz tikai tad, kad starp tevi un mums iestājās kāda tumsa, kāds tukšums, kāda distance, mēs varam tik ļoti saprast, kas tu esi un cik ļoti tu mums esi vajadzīgs. Mēs tev lūdzam, dod mums mūsu dienišķo maizi, dod mums šo pārpilnības izjūtu. Un arī tad, kad mēs satiekamies ar trūkumu, ļauj, ka no šī trūkuma dzimst dāsnums. Jo mēs visi esam tavi bērni, un neviens nav tāds, kurš tāds nebūtu. Mīļais Dievs, ved mūs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tevi slavējam, un mēs atveram savas sirdis un savas dvēseles Tavam ceļam pie mums. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, vai mēs esam vērīgi iepratīti tiem mūsu dzīves nozīmīgajiem cilvēkiem, kas vai nu tāpēc, ka viņi ir asins radinieki, vai nu tāpēc, ka viņi ir mums nozīmīgi. Viņi ierakstās mūsu dzimtas kokā, dzimtas mežā, un mēs savijamies kopā, un mēs saprotam, ka mēs nevaram viens bez otra. Kungs, šo savas valstības klātbūtu un izjūtu, šo draudzes izjūtu, šo ģimenes izjūtu, dod mums katram piedzīvot. Mēs esam visi tavi bērni, un mēs tev lūdzam, lai mēs visi kļūtu par traukiem, kurā tu vari liet nevis kādas atbildes, bet kurā var rasties kādi jautājumi. Lai mēs varētu meklēt šīs atbildes, vai mēs varētu klausīties, kā tu uz mums runā,
kā Tu pie mums klauvē. Kungs, Tavās rokās mēs gribam likt cilvēkus, kas arī mūsu draudzē šajā laikā svin savas dzīves lielos notikumus. Mēs aizlūdzam Tevi par visiem bērniem, kas tiek kristīti pagājušu nedēļu, šonedēļ, par visām ģimenēm un dzimtām, par šiem cilvēkiem, kas apzinās savus bērnus savās rokās, bet ir pietiekami drosmīgi, lai laistu viņus dzīvot Tavās rokās. Mēs Tev lūdzam par visiem, kas svin savas attiecības, kas svin savu mīlestību, svin šo kopību, kur divi kļūst par vienu. Mēs arī lūdzam par visiem tiem, kas ir zaudējuši savus tuviniekus, kas ir bēdās un sērās, kas nezina, kā dzīve var izskatīties tālāk un kas tur būs tālāk un vai vispār kaut kas būs. Un tā, kungs, mēs visi esam Tevī kā tādā noāšķirstā. Katrs ar kādu savu prieku, katrs ar kādu savu bēdu un kādu nastu. Un Tu mūs vedi. Un mēs uzticamies un esam ziņkārīgi. Kas ir tas ceļš, kas mums katram priekšā? Kas ir tā pasaule, kurā Tu mūs vedi iekšā? Kas tur ir aiz tām durvīm, aiz kurām joprojām un visu mūžu skan Tava balss, mūs aicinot un mūs mīlot? Kungs, visu lietas mēs liekam Tavās rokās, kad lūdzam to lūkšanu, kuru Kristus mums pats ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Arī svētības vārdi ir gan tādi, kurus mēs varam dzirdēt, kad kāds mums to saka, bet ir arī brīži, kuros mums tos ir jāsaka pašiem sev. Un tāpēc arī šajā brīdī esat aicināti, ja esat vieni paši, vienkārši teikt, Dievs mani svētī.
Dievs mani pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu par mani un ir man žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz mani un dod man mieru. Un ja kāds jums ir līdzās, tad nebaidieties teikt, Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Un ja esat daudzi, tad ziniet, Dievs mūs svētī un mūs pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz mums un dod mums mieru. Lai jums šī ir laba svētdiena. Un neaizmirstiet par to ūdeni. Iemērciet roku augstā ūdenī un atcerieties par to, ka esat kristīti. Un pašās beigās daži pavisam praktiskas lietas. Proti, nu, ja nu gadījumā ir tā, ka šo dievkalpojumu jūs skatāties un ir vēl joprojām 31. jūlijas, vēl nav bijis, tad ziniet, ka 31. jūlijā Lutera draudzē ir kapusvētki, Ziepnieka un kapos, pulkstens divos, tātad 31. jūlijā 14. Ziepnieka un kapos. Un savukārt līdz pat 20. augustam notiek tāda īpaša akcija ar nosaukumu Ceļā uz skolu. Un līdz 20. augustam esiet aicināti bērnu jauniešu atbalstam no trūcīgām ģimenēm, lai viņiem palīdzētu sagatavoties skolas gaitām. Aicinam nest dažādas ziedojumus uz teba kameru Indriķielu 8, arī uz mūsu draudzes centru. Jebkurā gadījumā līdz 20. augustam notiek šī akcija. Padomājiet, kas varētu būt tāds vajadzīgs, praktisks, nozīmīgs, vai bērnu jaunieši no trucīgām ģimenēm varētu uzsākt skolas gaitas ar mūsu atbalstu labāk nekā citādāk. Par vispārējo skatieties luteradraudze.lv un atciet uz baznīcu. Vai kur jūs būtu, vai kur jūs atrastos, Toni Kauns ir jums. Paldies jums! Mīlestība
nebeigsies. Atziņas dzisīs, valodas apklusīs. Zudīs, izgaisīs miegs un mana balts. Paliks viena mūts, kas neaizstāvs. Zudīs, izgaisīs miegs un mana balts. Paliks viena mūts, kas neaizstāvs. Sudīs, izgaisīs miegs un manā balts. Paliks viena mūts, kas neaizstāvs. Paliks viena mūts, kas neaizstāvs. Paliks viena mūts, kas neaizstāvs.